pirmā daļa no projekta minibikes, un šajā daļā uztaisīšu šo rāmi. Esmu uzsācis jaunu minibike projektu, jo man bija liekas dzinējs, kas bija palicis man no iepriekšējā kartinga, bagija, un es gribēju pārbaudīt pirms, vai viņš strādā, mēģināt iedarbināt. Tālāk es sāku veidot rasējumus SketchUpā. Bija izveidojis minibike rasējumus un aptuveni visu izplānojis. Tālāk es biju izprintēju rasējumus un sāku marķēt trubas. Šeit redzams, kā es ar fleksi sagriežu trubas pa iemarķētajām vietām, lai gan galu galā nesanāca pārāk precīzi. Un šeit jūs varat redzēt, kā es pieķeru trubas kopā dažos punktos, bet galu galā man tas nesanāca pārāk precīzi. Bija vienā vietā diezgan liela novirze un nācās trubas man sadalīt dažās vietās, pārties metinājām vietas un atkal pieķert lēnām, līdz kamēr sanāca pareizi.
šeit jūs varat redzēt pirmās daļas rezultātu, kāds tas ir, un lai gan daudz kas vēl ir darāms. Man liekas, nākamajā daļā pabeigšu gandrīz vai visu rāmi pa lielam mitināt.